Jau trešo gadu biedrība Eņģeļi ar mums organizēja labdarības koncertu, lai vāktu ziedojumus bērniem ar īpašām vajadzībām. Skatītāji bija mērojuši tuvus un tālus ceļus, lai baudītu krāšņus muzikālos priekšnesumus, ko sniedza slaveni un mazāk pazīstami Latgales mākslinieki. Tiešām tas ir tāds, nu, varbūt par paveikto gandarījumus. Es domāju, noteikti arī katram skatītājam par to ir gandarījums, ka viņš nāca šeit, kaut kādu savas dvēseles daļiņu atstāja šeit, šajā koncertā. Varbūt kaut ko arī ieguva, un arī varbūt aizdomājas par garīgām, par svarīgām lietām. Cilvēkiem arī tas dot, viņi var atvērties un būt labestīgāki, redzēt, kā varbūt viņu problēmas nav tik lielas, ka citiem tās ir lielākas, un būt atsaucīgiem un labiem. Biedrībā Eņģeļi ar mums ir apvienojušās ģimenes no Rēzeknes pilsētas un novada, kas audzina bērnus un jauniešus ar īpašām vajadzībām. Vecāki iespēju robežās aktīvi piedalās organizācijas darbībā, ko neuztver kā pienākumu, bet gan misiju, un labdarības pasākums ir viens no tiem. Galvenokārt emocionālais atbalsts, tas ir viss svarīgākais. Ir arī vieta, kur pašam izpausties. Tās divas tādas galvenās lietas. Tiešām ir prieks, ka jūs ir tik daudz, ka jūs ir tik atsaucīgi un ka šis pasākums notiek pie pilnas zāles. Neskatot uz to, ka nepilnas trīs gadus darbojas organizācija, bet atbalstītu ir ļoti daudz un labu darbu vēl vairāk. Labdarības koncerta laikā biedrība savā rīcībā ir saņēmusi 669 latus un 34 eiro. Šī naudiņa tiks izmantota gan bērniem rehabilitācijai, gan vasaras nometnē, gan dažne dažādiem pasākumiem. Un, zināt, pēc šī koncerta iestājas tās dvēseles miers. Tā ir cerība vecākiem un iespēja bērniem. Un šis pasākums tiešām ir tas tilts, kas ir radies jau varētu teikt, kā tradīcija Rēzeknē trešo reizi, starp tiem, kam ir ko dot, un starp tiem, kam ir kaut kas nepieciešams. Labdarības koncerta organizatori uzskata, ka šādi pasākumi ne tikai ļauj iegūt papildus līdzekļus bērnu un jauniešu ar īpašām vajadzībām aprūpei, bet vispirms liek paraudzīties uz viņiem iejūtīgāk.